Par elektrību mums ir jāmaksā katru mēnesi. Tomēr kāda mūsu skatītāja ir iekūlusies visai dīvainā situācijā, jo ir samaksājusi vairāk nekā piestādīts rēķins. Tāpēc neērtais jautājums, vai šo summu, kas ir pārmaksāta, ir iespējams atgūt atpakaļ. Ikmēneša maksājumā par elektrību Birute nejauši papildus pārskaitījusi vairākus 10 eiro, kas bija paredzēta cita pakalpojuma sniedzējiem. Cerējusi, ka kļūda tūlīt tiks labota un nejauši aizceļojusī nauda uzreiz tiks atskaitīta atpakaļ viņas kontā, taču tā vietā sauksies gara saraksta. Diemžēl neizdevās jūs sazvanīt. Lai mēs varētu pārliecināties par veikto maksājumu un atgriezt jums to norēķinu kontā, lūdzam e-pastā iesūtīt maksājumu uzdevumu par veikto maksājumu. Kā arī e-pastā iesūtiet brīvas formas iesniegumu, tas varētu būt rakstīts e-pasta tekstā, kur obligāti norādiet informāciju par jums kā līguma turētāju. Birute uzskata, ka visu nepieciešamo informāciju sniegusi, taču naudas kā nebijis, tā nebijis. Tālākā sarakstē sekojuši dabas gāzes reklāmas piedāvājumi un solījumi viņas informāciju apstrādāt 10 darba dienu laikā. Tāpēc dodamies uz Latvenergo, lai saprastu, kā pareizi rīkoties, ja esat nejauši pārmaksājis ikdienišķo rēķinu. Tādā situācijā, ja klients mums ir samaksājis vairāk nekā viņa rēķins ir izrakstīts vai viņam ir jāmaksā, tad viņš, protams, var pieprasīt šo pārmaksāto summu, atskaitīt sev atpakaļ. Un viņš to var pieprasīt mūsu portālā, aizpildot pieteikumu formu vai arī piezvanot mums uz klientu servisu. Pēc pieprasījuma tas ir maksimāli 5 darba dienas, bet parasti tas notiek ļoti operatīvi. Tātad, ja gadījumā ir pārmaksāts, tad ir varianti šo summu iespējams arī pāradresēt uz citiem rēķiniem, ja tāda ir Latvenergo, vai arī to atstāt kā avansa maksājumu. Labā ziņa, lai gan Birutei solīts viņas jautājumu izskatīt 10 darba dienu jeb 2 nedēļu laikā, kā dzirdējām, parasti tas notiekot ļoti operatīvi un arī Birutes gadījums jau ir ticis atrisināts. Ruta Madrai, Mārtiņš Šaupots, 4. studija.